Labdien! Šajā video es pastāstīšu, kā pievienot lapušu kategorijas un izveidot tās. Dodamies uz administratīvo sadaļu un izvēlamies kategoriju ar nosaukumu lapušu kategorijas. Un te mums parādās iespēja ievadīt nosaukumu un pievienojot jaunu kategoriju, kā arī izlabot vecās kategorijas. Izveidosim jaunas kategorijas. Un kategoriju nosaukums uzreiz ir iespējams rakstīt 3 valodās. Tad nospiedīsim pievienot kategoriju. Un kategorija ir izveidota, tikai tajā nav pievienots nevienas lapuses. Tad mēs dosimies uz sadaļu lapuses un pievienosim šai kategorijai pāris lapuses. Atversim lapusi. Zem sadaļas pievienot lapušu sarakstam. Ieklikšķināsim ķeksīti iekš jauna kategorija. Nospiedīsim saglabāt. Un pievienosim vēl kādu. Tagad tas ir izdarīts, mēs navigācijas sadaļā izveidosim jaunu sadaļu, kurā būs esošā kategorija. Un pievienosim no izvēlētajām lapušu kategorijām tieši jauno kategoriju. Nospiešam podziņu pievienot. Dodam uz izolo sadaļu, pārlādējam lapu. Un redzam, ka mums ir jauna kategorija. Atveram šo kategoriju vaļā. Mums parādās saraksts ar lapusēm, kas ir šajā kategorijā pievienotas. Lai izņemtu lapus ārā, mēs tikai atliek doties uz administratīvo sadaļu, izvēlēties sadaļu lapuses. Atvērt konkrēto lapus, kuru mēs vēlamies izņemt ārā. No pievienot